Un mēs dzirdējām Vaivaru un redzējām pamatskolas pieredzi un kā ar Jūrmalas domi atbalsta, bet meklējumos un dalīsies pieredzē Rēzeknes novada nautrēna vidusskolas direktore Anita Ludborža. Tātad aiziesim arī uz citu Latvijas malu, uz citu skolu, un šī tīkla, tā labā lieta ir tā, ka mēs mācāmies daloties pieredzē. Un tas ir, es domāju, vērtīgāks par vairākām lekcijām, un kā mēs redzam, ka to visu var izdarīt. Lūdzu, Anita, jums vārds. Parastai skolai vispār izglītojušām pēc Vaivaru skolas meitenēm, jo liekas, ja mums skolā ir daži, tad kā mēs strādājam, cik tas ir smagi, bet kā jūs meitenes strādājat, to tiešām var pamanīt tikai tad, kad bērns jau ir sabiedrībā, kā pilntiesīgs loceklis un pārējie to saprot. Nautrēna vidusskola, paldies Inārai par uzaicinājumu, jo liekas ļoti tālu. Es jau neteikšu, cik no Rīgas. Mēs esam 30 km no Rēzeknes un 30 km no Krievijas robežas, 30 km no Lubānas ezera un ļoti skaistā vietā blakus Rēzekne. Un jāsaka tā, ka tas bija 2001. Gads, kad Rēzeknes rajons iepazinās ar Norvēģijas pieredzi, un tiešām tik veiksmīgi bija izglītības pārvaldes vadītāja Lilija Žukovska, kas uzaicināja skolas piedalīties, un tad ar no 30 skolām 16 pieteicāju šai projektiņā un sāka darboties, un šodien dienu jau ir 25 skolas un 14 skolas darbojas. Tad nav visas skolas, kur man liekas, ka jābūt būt visām skolām, bet jāsaka blakus lielai Rēzeknei, tomēr tur ir ļoti maz skoliņu, kas darbojas ar iekļaujušo izglītību. Un tāpēc arī mēs jūtam šo plūsmu uz lauku skolām, šo bērnu. Kaut arī Rēzeknes novadā vēl ir uz šo brīdi trīs speciālās internāta pamatskolas, un arī Rēzekne, arī logopediskā speciālā ja internāta pamatskoliņa ir tātad problēmu, jūs paši saprotat, ka visur ir pietiekuši daudz. Bet kāpēc mēs, es atceros to pirmo skolēnu, jeb tēti, kurš atnāca un teica, es mācījos Maltas speciālā internāta pamatskolā, un es nekādi nenovēlu savam bērnam būt tik tālu prom no mājām, paņemat to bērnu. Mums absolūti pieredzes nebija, bet tētis lūdzās, un es paņēmu. Tikai tāpēc, ka direktors arī ir, neteiksim, ar speciālām vajadzībām, no ar īpašām vajadzībām es esmu. Tāpēc man jālūdz, vai drīkst paņemt krēslu. Ļoti prozaiski gribās nomainīt visu, kas vēl ir dabiskas, un jau ir trīs eņģes nomainītas, nu, vēl perspektīva liela, bet drošībai, ja nu. Tāpēc tā dzīve ir, kad, ja esi tāds, tad saprot arī citus. Un te ir skaisti vārdi un šī filozofija, kas ir mūsu skolai. Pie tās mēs strādājam, paši saprotat, ļoti ilgus gadus, lai varētu teikt, ka viss kolektīvs šo filozofiju atbalsta. Un nu, ir tā. Nerunāšu, ir jāizla, jūs izlasāt, šī komanda ir vajadzīga un faktiski nepārtraukta profesionālā pilnveide. Kā Vaivaru meitenes teica, mēs arī esam izgājuši tik ar daudziem piemēriem. Un šogad pirmo reizi dzīvē skolā ienāk autists un atkal viss no gala sākas visam kolektīvam. Un tāpēc ar šis mazais slaidiņš, kad nu, ir šāds sastāvs arī skolotā izglītošanas ziņā, tad absolūti visi esam kursus izgājuši, paldies, mums ir Rēzeknes augstskola blakus un speciālistu, gan logopēdu, speciālo pedagogu apmācīšana ļoti augstā līmenī, un Mārīta Rozenfelde to visu vada, tāpēc arī kadru trūkuma dēļ mēs nevaram Latgales novads žēloties, jo speciālisti, ja nav, tad sūtām uz Rēzekni mācīties savus skolotājus.
Un ko tad darīt vispār izglītojušai skolai par šiem bērniem, kas nāk iekšā, kā ar īpašām vajadzībām netiek dota papildus naudas līdzekļi uz vienu bērnu, ja? Un ko darīt? Protams, jābūt direktoram ļoti viltīgam, ļoti tādam ātram, piemēroties dažādām lietām, vietām, pagastam, pašvaldībai, lai pierādītu, ka tas ir valstiski nozīmīgs, un līdz ar to, drusku parādīšu, kā to arī izdarīt. Ja? Tad pirmais, politiķiem svarīgs ir, jebkurā situācijā svarīgi ir visi izdot tie dokumenti, ja? Likumdošana. Un ja mēs to sakārtojam un parādam un pierādam, tad arī naudiņa nāk, jo aprīkojums un vide tā ir viens no noteikumiem, lai būtu, un arī izglītība. Tātad, un šajā virsmērķī ir tagad skaidri ielikts šis vārds iekļaujušā izglītība, uz to mēs arī varam paļauties. Ļoti labs ir no Eiropas speciālās izglītības aģentūras, šis gan citāds, gan arī tie materiāli, kas nāk no aģentūras, ir ļoti labi latviešu valodā, viņi ir tulkoti un ievietoti sits mājas lapā, tā ka tur var izmantot labus materiālus. Tātad, sāksim ar izglītības likumu, jā, pantu, tātad tas ir viss atrunāts uz šodien dienu likumdošana par vispārīgajā skolā bērnu iekļaušanu ir, es uzskatu, jau sakārtota, uz ko var balstīties, tātad mūsu galvenie likumi ir, likumos ir atrunāts, arī vispār izglītojušais likumā, jā, skan par izglītības programmām šādi panti ir, nofiksēti. Tātad, 50. Pants arī par tātad jaunākais, kas ir par ir ielikts klāt arī grozījumos, jā, mēs varam tos izmantot un arī izmantojam. 53. Pantā tātad ir nāca klāt šie atbalsta pasākumi, kas, es uzskatu, ir ļoti svarīgi un ļoti daudz bērniem palīdz vispār izglītojušā skolā, jebkurā skolā, tātad, bet galvenais vispār izglītojušā, kad nāk eksāmeni, valsts pārbaudes darbi, jo atbalsta pasākumi ir diezgan svarīgi un, ja pie tā pareiz piestrādā, tad bērnam rada šo pārliecību, ja, ka viņš var. Tiek izstrādāts individuālais plāns, pēc kā mēs arī strādājam ar katru bērnu. Un šis dokuments arī tiek ņemts vērā, jo pamats ir, lai varētu skolā vispār izglītošajā mācīties, ir komisijas lēmums, bet, protams, ar vārdiņu vecākiem ieteikums. Un šī problēma, kas ir visvairāk ar smagiem gadījumiem bērnu un diagnozēm, arī nāk uz vispār izglītojušām skolām, un vecāki vienkārši neapzinās šo varbūt nopietnību, ja? Tātad, kur mācīties, un mums ir jāspēj vai nu atteikt, vai paskaidrot, vai pierunāt, tātad tas arī ir diezgan smags variants, jo vecāki, protams, grib izvēlēties vispār izglītojošo skolu arī ļoti smagos gadījumos. Ministru kabineta noteikumi. Tātad skan, un tāpēc mēs ar tiem rēķināmies. Ja? Mums ir trīs izglītības, speciālās izglītības programmas akreditētas. Nodrošinājums ir svarīgs, ja? Tātad traucējumiem ir šodien dienu diezgan labi nodrošināts, es teikšu šeit tā interesanti pateicības vārdi, jāsaka, pēc pēdējās pedagogu algu reformas, ja nekas nemainījās, varbūt vispār izglītojušo skolu, priekšmetu skolotāju algās, kā mums laukos vai samazinājās pat, tad jāsaka skolas atbalsta komandai gan algas ziņā, gan slodžu ziņā mums ir paveicies, jo mēs varējām piedāvāt bērniem ne tikai šo atbalsta komandu, protams, ar varbūt mazākām likmēm psihologu
speciālo pedagogu logopēdu, bet arī skolotāju palīgus, ja, un tas ir valsts apmaksātais. Un asistenti, protams, arī pēc tātad diagnozes arī iet klāt. Šie te visi ir mums, un tas arī nodrošina šo te kārtību, kādu mēs varam saņemt. Mēs varam saņemt tieši finanšu atbalstā no novada pašvaldības un arī pagastā pašvaldības. Tomēr tātad šie cēloņi, šo bērnu skaits palielinās, ja? Mēs esam to analizējuši un īstenībā mēs jūtam, ka tas arī pat nesamazināsies, bet palielināsies. Un jāpiekrīt šeit tātad profesora izdalītiem šiem cēloņiem, bet ir arī mūsu pētījums. Ja? Te ir gan pētījums par logopediskiem traucējumiem. Tātad jūs redzat pirmajās klasēs, kad nāk skolēni, šis procents palielinās, ja? Un samazinājums tik varbūt ir uz kāda cita rēķina, bet ne jau kritiens, varētu būt, tas samazinājums ir tāpēc, ka pirmskolas izglītības iestādē jau laicīgi tiek diagnosticēts un strādāts, jau logopēds strādā pirmskolas izglītības iestādē. Bet strādājot skolā, redzat šīm pa krāsām aiziet, tomēr uzlabojums parādās ļoti redzams uzlabojums, un, protams, šīs likmes, kas ir logopēdam, kas strādāja līdz 6. klasē, ieskaitot uz šodien dienu, var tikai paņemt 1. 4. klases. Tāds izskatās skolēnu sadalījums, tātad gan programmās, gan arī mēs dodam šī pēdējā elīte ir ar tad mācīšanas grūtības, tie ir atbalsta pasākumi, ko mēs dodam skolēniem, un tas ir diezgan liels procents, ja, arī vidējais klasēs, kas parādās, bet strādājam ar to ļoti individuāli. Te ir daži attēli, lai redzētu, kā strādā. Te ir logopēda nodarbības, ir mums kabinets izveidots ar gan smilšu terapiju, gan ar dažādām cita veida terapijām, bet jāsaka, laukos ir ļoti grūti dabūt šādu veidu speciālistus, un tikai atbilde vien ir, ka tad atkal mums ir jāmācās. Kādam ir jāmācās nākošais veids? Ārstnieciskā vingrošanas kabinets, un ļoti labi, ka ir pašvaldība no pulciņu izglītības programmas, kad mēs rakstam. Viņi labprāt dot šos pulciņus ar kaut vai ierakstu ārstnieciskā vingrošana, korigējušā vingrošana, viņi apmaksā šos pulciņus kā interešu izglītības pulciņus. Tas ir arī tāds ļoti labs sasniegums. Te darbošanās tāds speciālais pedagogs un asistents, Jānī, tiem ir interesanti un labi sportā. Viņam nevajag asistenta, jo viņam tieši patīk sports. Un asistents tad var nebūt, un mēs virzam viņu, lai nav, jo viņš jau, mūsu Jānītis ir viltīgs, viņš jau jūt, kad ir asistents, tad var drusku mazāk strādāt. Aiziet. Ir nu, ļoti labi nodrošināti, mēs esam ar datoru tehniku, un bērniem patīk, bet kad ienāca mums autists, kurš nerunā tikai ar skaņām, darbojas, tad vienīgais gudrs puisis, bet palīga līdzeklis, tas bija dators, uz kā viņš strādā un ko viņš dara. Tāpēc mums noteikti būs vajadzīga konsultācija, kā tad tas ir pirmais gads, ir pagājis un socializējies ir, bet kas būs tālāk, mēs nezinām. Un tāpēc šie vārdi pēdējie, lai izskan ar tādu domu, ka vēl kurās vispār izglītojušās skolās nav šīs 5-6 programmas, tā ir jāveido, jo tie ir mūsu bērni, un tos mēs nekur negribam laist no ģimenes projām, bet gribam ar viņiem strādāt paši, un vecāki arī to grib. Ja? Paldies par uzmanību, un tiešām mācīsimies viens no otram!